Esiet sveicināti, šīs ir LNT ziņas. Labvakar ar dienas jaunumiem studijā Daina Lipiniece un Andris Auzāns. Un vispirms īsi par ziņu galvenajiem tematiem. Tiesa sprāvu par sēriju veidu slepkavībām. Uz apsūdzēto soli Kaspars Petrovs, kuru vaino par 38 sirmgalju slepkavībām un 8 slepkavības mēģinājumiem. Konflikts smalkajās aprindās. Izdevniecības Rīgas Viļņa vadītāja Aija Simsone aizturēta par naudas izspiešanu no plastikas ķirurga Jāņa Ģīļa. Viņai pašai gan ir cita versija par notikušo. Terorakts Spānijā laukumā pie Madrides lielākā konferenču centra eksplodējusi automobīlī ievietota bumba, ievainot vairāk nekā 40 cilvēki. Latvijā atkal piedzimuši trīnīši. Gulbenes rajona Tirzas pagasta iedzīvotājs Artas Bērziņas ģimenē piepulcējušās vēl 3 meitenītes. Šodien tepat Rīgā sākās tiesas prāva, kurai precedenta nav iespējams pat visā Eiropā. Kaspara Petrova apsūdz par 38 slepkavībām, 8 slepkavības mēģinājumiem, kā arī zādzībām un laupīšanām. Viņa upuri bija sirmgalvi un tikai sievietes. Viņas tika nožņauktas mantkārīgos nolūkos. Pats Kaspars Petrovs apgalvo, ka nav gribējis nogalināt, taču prokurori zina teikt, ka sieviešu slepkavošana bija kļuvusi viņam par darbu. Par Latvijas kriminālistikas vēsturē apjomīgāko slepkavību lietu stāstīja Iveta Elksne. Pavaras durvis un Kaspara Petrova ieved tiesas zālē. Jauns vīrietis, tikai 28 gadus vecs, taču viņam celta apsūdzība ir baisa. Pusgadu laikā viņš nogalinājis 38 sirmgalvis, vēl 8 sievietes izdzīvoja. Dienā dažkārt notika vairākas slepkavības. Šodien dažiem cietušiem ieraugot cilvēku, kurš atņems viņu tuvajiem dzīvību, nervi neiztur. Pārdzīvojumi pārāk lieli, tas ir sāpīgi. Tas iegāja mamma guļusgrīdus, tā sānīs, tā asins piški stacēs. Nu, es domāju, ka mamma mirus, tomēr 86 gadi mammai bija, bet viņa bija mums ļoti stiprā. Tad izsauca uz prokurtu un tā sāk teikt, tad teica, jūsu mammai ir palīdzēts nomirt. Kaspars Petrovs savus upurs izvēlējās nejauši, iegāja kādā mājā un izvēlējās durvis, pie kurām pieklauvēt. Tas parasti bija dienas vidū, kad mājās parasti ir sirmgalvi. Viņš teica, ka nākot pārbaudīt gāzes skaitītājus. Sirmās kundzes pašas mājās ielaida slepkavu, to pat nenojaušot. Kad viņš paskatījās skaitītājus un kad dzīvokļa saimniece bija pagriezusies pret viņu ar muguru, viņš paņēma dvieli un ar to sāka žņaukt sievieti. Kad viņa saļima, tad aplaupīja. Gums bija no dažiem 10 līdz 3000 latu. Dažreiz aizgāja arī ar tukšām rokām. Dodoties prom, Petrovs aizslēdza dzīvokļa durvis no ārpuses un atslēgas izmeta. Petrovs atzīst, ka ir uzbrucis un aplaupījis cietušos, taču nevienu nav gribējis nogalināt. Kā tas sanāca? Neapzināties savu spēku, cilvēku vecumu. Lielākā daļa sirmgalvi bija apglabāta kā dabiskā nāvē mirušie. Reti, kam ienāca prātā, ka vientuļās sievietes ir nogalinātas. Viņa bija lūpa te pārsista, un pilns vaidziņš ar asiņiem bija. Un galviņa gulēja ļipīgā škidrumā. Bet man neļāva to darīt nevienas, jo vispār iedomāja, ka viņa ir insultā numamirusi. Par lielo upuru skaitu uzzināja tikai no paša Petrova stāsta, ka viņam šie upuri rādījušies sapņos. Viņš vaisirdīgi atzinās un detalizēti stāstīja par noziegumu apstākļiem, līdz ar to arī pietuvinot sevu mūža ieslodzījumam vai cietumsodam no 10 līdz 20 gadiem. Kad ir atklāts vairākas slepkavības, nu, viņš varbūt domāja, ka nu, arī tas nākamais skaits atvieglos viņu sirdsapziņu un kā viņš pats teica, viņam nu, būs vieglāk. Vajadzēja nevisodi viņam iedot. Tik daudz cilvēka nogalinās, ja? Tik daudz, kā te jau nezinu kā, 20 gadu, tas jau pamats. Nu, es tik nezinu, kā var tik briesmīgas lietas darīt, un viss vairāk ir neko, lai viņš lūdz Dievu, lai Dievs viņam piedod. Petrovs šodien stāstīja, ka pirms 6 gadiem ieradies Rīgā, lai sāktu labāku dzīvi. No Liepājas aizmuts, jo nav gribējis nodzerties. Kāpēc sāc zakt un slepkavot, nespēja paskaidrot. Prokurori domā, tāpēc, ka nebija pastāvīgas dzīves vietas un darba. Faktiski nevienam nebija nekāds nojausmas, kā viņš to naudu iegūst. Viss domāja, nu, teiksim tā, viņa draudzene domāja, kad viņš kaut kāds gadījuma darbs piestrādā, kā viņš teica, iespējams, ka tāds viņš arī kaut kad darīja, bet, nu, ar laika gaitā šī nodarbošanās viņam ar kļūpa par tādu viņa darbu.
Petro raksturo kā mierīgu un nosvērtu, ar labu atmiņu un asu prātu. Māte ar dēlu nekontaktējoties, tēvs gan, viņš audzis daudz bērnu ģimenē. Advokāts pieļauj, ka Kaspara Petro rīcības iemesli ir meklējami pagātnē, bērnībā. Kāpēc viņš tieši pret sievietēm vēršas? Ja? Māte bija ieslēgusi viņu telpā, nedevusi ēst, tā viņš stāstā. Un likusi, lai viņš mācās tādus priekšmetus, kas viņam nav mīlami, un katram mums kaut kādi priekšmeti nav mīlami skolā. Varbūt viņam arī tas. Ja Kaspara Petro tiesa atzīst par vainīgu, viņš Latvijas vēsturē ieies kā cilvēks, kurš izdarīs visu vairāku slepkavību. Īveta Augstengārds Bergmans, LNT. Ja Kaspara Petro tiesa atzīs par vainīgu, tad viņš būs pārspējis visus līdzšinējos Latvijas melnos rekordus slepkavību izdarīšanā. Līdz šim par Latvijas nepārspētu manijāku uzskatīja Staņislavu Roguļevu, cilvēku, kurš nogalināja un izvaroja 11 sievietes. Par Latvijas bīstamākiem noziedzniekiem stāsta Ģirds Dripe. Staņislavu Roguļevu līdz šim uzskatīja par visu nežēlīgāko manijāku. 21 uzbrukums sievietēm. 11 sievietēm tie beidzās ar nāvi. Roguļevs līdz Kaspara Petro aizturēšanai bija cilvēks, kurš visvairāk izdarīja slepkavību. Viņš sievietes izvaroja, nogalināja un tad aplaupīja. Viņa rokraksts bija diezgan līdzīgs, jo visas sievietes viņš noslepkavoja nenožņaudzot, bet sitot ar tādu speciālu gumijas steku, kurā bija iepildīts svins, un tieši šeit kakla rajonā paskatījām vēl, kas pēc tam aizsedz elpošanas ceļus. Pēc tam notika tajā brīdī, kad cilvēks ir agonijā, viņš viņu izvaroja un aplaupīja. Viņa mērķis bija vientuļas sievietes, ar tām iepazinās vilcienos restorānos. Viņš prātā atrast kontaktu, bija labi ģērbies, izskatīgs, taču ļoti nežēlīgs. Agrāk 4 reizes tiesāts, vienreiz attaisnots par uzbrukumu Zilā kalna Martai. Taču, kad Roguļevu notvēra, izrādījās, ka par vienu viņa izdarīt slepkavību ir notiesāti jau 3 citi cilvēki. Vienam no viņiem, Zigurdam Dreimanim, piespriests pat nāves sods. Taču to par laimi vēl nepaguva izpildīt, lai gan Dreimans nāves kamerā atradās jau 229 dienas. Vēlāk pašam Roguļevam izpildīja nāves sodu. Viņš bija cinisks, viņš bija pašpārliecināts, un viņš mēģināja tēlot nepieskaitām personu. Viņa tas mīļākais teiciens bija tāds, ka širms aizvērās, un es nekā nesaprotu, ko daru. Latvijā bijuši vēl 2 vīrieši, kur nogalinājuši pa 6 cilvēkiem, taču ja par vainīgu atzīst Kaspara Petro, tad viņš būs cilvēks, kurš visvairāk citiem atņēmis dzīvību – 38 sievietēm. Ģirds Dripe, Iveta Elksne, Gatis Bergmanis, LNT.